Pienāca kuģis, salādēja kuģī, baržās un veda mūs. Kuģis piestāja vienā krastā, stāvs ieņisēs krasts. Viena zvejnieku būdele bija kalnā. Un mūs kādus 800-850 cilvēkus tai vakarā izlika krastā. Vācieši, kalniki un somi, kareļi, visādi te bija, vai ne? Un te guļi latvieši arī viena daļa. Es, kad biju te 90. Gadā, tad tie, vēl, tas, tie krusti bija kaut cik saglabājušies vēl. Bet tagad jau nekas te vairs nav ko palicis pāri, vai ne? Un vot viens. Viens krusts ir tās, tas kā par brīdu, viņš stāvēja. Toreiz viņš stāvēja 90 gadu, tagad viņš stāv tas Putina tēva krusts. Tīps un dizenterija vienlaicīgi bija. Un es, mana māte ar toreiz tikt slimoja, bet tas Putina tēvs, ko es radīju to krustu, viņš viņu glāba, viņam bija spirts. Un viņš deva viņai dzert spirtu ar javāriju. Un tā viņai izdzīvoja toreiz. Noreiz domirot Putina tēvs, Dzidra Šmita un Krauksts Lībija, tad Mīlenberga, laikam kaut kas neatceros, un vēl vairāk, kuras es uzvārdus neatceros. Māsiņa nomira, un ziniet, ūdens bija, zemnīca bija ūdens. Tecē, laikam, kurināja, un tas sasalusi zeme, un tas līķis peldēja pa ūdeni. Un pat cik bija tāda maza kastīte, mūsu brālīts jau bija ieliks tai kastītē, un tad to vandiņu, māsa saka, ieliksam viņu arī. Tad viņu viena galviņa bija uz vienu pusīti, otram uz otru pusīti. Un tad tos bērnus, viņa apmēram tāda viena vecuma bija. Un viņa ielikti ir viena kastiņa un apglabāti, laikam, varbūt tanī pašā vedrē visi vienā. Jā.
Nu, un tad tur arī nomira, bija tādi puķu drosi, tie nomira visi. Tur bija, bija vedeklas un vecā tāda, vecā māte bija, bet tur nepalika neviena dzīva. Nu, Liepa Mari palika, kas tur, viņa bija 4, 5, viena aina palika dzīva. Tad, kad atnāca pavasars, miroņus nespēja glabāt. Tur daudz aizgāja, pa vienu gadu ļoti daudz tur aizgāja bojā. Es gan nezinu pateikt, cik, jo mūs izveda vairs tikai ar kuterīšiem. Ar pāris kuterīšiem tur tikai. Jo bija vesela zemnītes, viss palika, viss tur nebija kam vairs dzīvot. Vainīgie nav
atbrauc kaut kādu citu planētieši, iesēdināja vagonos desmitiem tūkstošu latviešu. Un vainīgi nav. Viss tā kā tas, nu bija tādi laiki, vai ne? Bija tādi laiki, ar to viss ir pateikts.